Sporta hāles atklāšana Nīcā ir nozīmīgs pat gadsimta notikums nelielajā novadā. Otaņķu etnogrāfiskā ansambļa sievas pat papildinājušas savu dziesmu pūru ar speciālu veltījumu. Nīcas ļaudis sanākuši, sporta hāli apstājuši. Nīcas ļaudis sanākuši, sporta hāli apstājuši. Ai, rai, rīri, di, ai, rai, rīri, di, ai, rā. Ai, rai, rā, rī, drau, la, la. Gaida lieli, gaida mazi, sporta hāli atklājami. Gaida lieli, gaida mazi, sporta hāli atklājami. Ai, rai, rīri. Tas ir tas, kas ir tikai halle pareizi jāuzceļ, arī lende ir jāsagriež pareizi. Kur vēl var satikt visus nīciniekus aizvēl? No šī viena tādām iespējām. Tradicionāli pieņemts, ka jaunceltnes pamatos tiek iemūrēta kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm, taču nīcinieki izvēlējušies to ievietot halles sienā. Dievs dos mūsu sporta halei simtu gadu nodzīvot, simtu gadu nodzīvot. Aira drīdī, raulā lādī, aira drīdī. Simtu gadu nodzīvot, simtu gadu nodzīvot. Labredzētī, labdzirdētī. Labā vienī daudzināta, labā vienī daudzināta. Nīcas novada ļaudis un sportisti par labu sporta hāles apņēma gadiem ilgi, principā jau no neatkarības atgūšanas, jo līdz tam Nīcas pagasts sportisti sportoja baznīcā. Tad, kad draudz atguva īpašumu atpakaļ, tad sportisti, protams, saspiedās mazajā Nīcas vidusskolas sporta zālītē. Nu, un tad, nu, tā kā cilvēki un sportisti un jaunieši jau gadiem ilgi jau sacīja, ka hāli vajag. Mēģinājām pirms krīzes trekniņos gados piesaistīt valsts investīcijas, sadarboties ar aizsardzības ministriju, diemžēl neatbildām kritērijiem, tad bija krīze, kad naudu nedēva, nedz valsts kase, nedz arī kur citur varēja iegūt kādiem Eiropas fondiem. Un, principā, Eiropas fondi bija slēgti, šādam mērķim naudu nevarēja piesaistīt, tad paldies Dievam, ka Eiropas ekonomikas zonas finanšu instruments izsludināja pie teikšanos, energoefektīva ēka, nu, un tad mēs sasprojāmies, izstrādājām tehnisko projektu atbilstošu kritērijiem, nu, un mūsu svaru kategorijā no 8 pašvaldībām, kas pieteicās, 3 dabūja finansējumu, 2600 tūkstoši eiro, mūsu pilnā summa 1 000 000 eiro. 2015. Gada maija vidū līdzās Nīcas vidusskolai tika uzsākti sagatavošanās darbi iecerētās hāles būvniecībai, bet jau jūlijā likti pamati. Savas aprises jaunbūvi ieguva septembrī, kad arī svinēti spāru svētki. Līdz ar rudens mēnešiem, kā plānots, hale tikusi zem jumta, lai sāktos iekšdarbi. Uzsākot jauno gadu, būvdarbi pabeigti par 83%. Cītīgi strādājot 29. aprīlī, būvdarbi tiek pabeigti. 9. jūnijā tiek nodota eksploatācijā jaunā, plašā un energoefektīvā Nīcas sporta hāle. Mēs šodien neticam paši, ka šodien ir tā lielā diena, kad mēs atklājam Nīcā sporta hāli, savu sporta hāli. Sākām projektēt 9. gadā un šodien ir 2016. Gads un mūsu sapņi ir piepildījušies. Ēka tika plānota kā parasta sporta ēka, bet tā kā Eiropas ekonomikas zonas finanšu instruments atvēra tātad šo fondu, tad mēs, lai pieteiktos, dabujām pārprojektēt
tehnisko projektu, lai varētu startēt šajā programmā. Sākotnēji droši vien bija paredzēta tā ēka daudz pieticīgāka, ja tā zāle? Nu, sākotnēji jā, uz pusi mazāka. Tas bija sākotnējā ideja, bet tā kā ceļ tikai vienreiz šādu ēku, tiksim, gadsimtā, tad nolēmām, ka jāceļ tāda kārtīga māja. Lielā zāle ir aptuveni 50x30 metri. Viss kopumā ar palīgu telpām, kur ir aerobikas zāle, trenžera zāle kopā ir 2700 kvadrātmetri, tā kā ļoti liela. Manuprāt, pēc maniem datiem aiz Olimpiskā centra otra lielākā mūsu apkārtnē. Mēs jau ceļot paredzējām tātad basketbola popularitāti, jā, Liepājas tuvumu un esam atbilstoši FIBAS prasībām uzlikuši krāsojumu uz grīdas, tā kā ceram tiešām uz starptautiskiem, varbūt vai mazāk vai vairāk starptautiskiem pasākumiem šeit Nīcā. Mums ir 7 laukumi pavisam. Ir lielais basketbola laukums, tad var spēlēt arī floorball vai telpu futbolu, volejbolu un uz šķērs laukumiem tātad var spēlēt badmintonu, volejbolu, tenisu un arī basketbolu. Un papildus tajās telpās ir trenžera zāle un aerobikas zāle un sauna. Bez sportistiem mums ir vairāk kā 400 sēdvietas. Tātad, un ja nolaiž vēl papildus, abos galos dienvidziemeļu galā ir ziedru sienas, kas vajadzības gadījumā transformējās par tribīnēm. Tad kopā var līdz 500 cilvēkus satilpt. Cēlām līdz uzcēlām, tā puspa jokam sporta halles atklāšanā labsirdīgi jokojas paši nīcinieki. Pateicības vārdus un suminājumus saņem projektētāji būvnieki, uzraugi, naudas devēji. Sveikt nīciniekus halles atklāšanas svētkos ieradušies tuvi un tāli ciemiņi, daloties priekā un laba vēlējumos. Lai sportiskais gars un sportot prieks nekad nepietrūkst šie zālē, un mēs ceram, ka arī Rucaunieks šeit sportos, jo šis jaunais cilvēks jau ir pārcēlies uz Nīcas zāli, jo Rucaunieks zāli viņam ir pa maza. Sportosim kopā. Mēs esam priecīgi, arī priecēmies kopā ar jums par šo skaisto ēku, kuru jūs esat ieguvuši. Un, protams, tad mūs kā cerībā, kad arī Rucaunieks novads, tiks aicināts uz Nīcu, gan sportot, gan teļot, varbūt arī kādreiz citā pasākumā šeit tikties. Līdz vidusskolas darbinieku, skolotāju, skolēnu vārdā lielu prieku par šo sporta zāli un pausterējas. Man liekas, ka tiešām mēs visvairāk priecājamies par šo lielo kaimiņu un ļoti ceram uz labu sadarbību. Man liekas, ka mēs te dienu dienā, stundā nāksim un šīs visas privilēģijas sportā baudīsim. Es gribu pateikt, ko apsolīja domas priekšsēdētājs Agris Petermans. Skolu ar šo skaisto ēku savieno gaitēs. Viņš teica, neuztraucieties bērndārs meitēs. Būs gaitēs arī uz bērndārs. Šaurs no stikla jūs iesiet galopā, bet bērni pa taisno uz halli. Lai pietiek spēka izturēt, uzturēt un uzvarēt. Paldies! Kursiems futbola centrs, futbola klubs Nīcas, tā saucās mūsu komanda, kas startē Latvijas U16 čempionāta grupā. Un mēs esam savākuši futbolistu treneru parakstus no šīs komandas. Un vēlamies šo būvu Nīcai dāvināt šajos svētkos. Ingus, kuiķi, prieks!
Pirmīgi izskanēja jautājums, vai Nīca ir futbolisti. No reko jau ir, ja? Tad tā ir vēl. Basketbols un futbols ir nīcinieku iecienītākie sporta veidi, bet šim treniņu iespēja robežās notikuši nelielajā skolas stadionā vai zālē. Taču gada augstajos mēnešos nācies doties uz kaimiņu novadiem. Tas plašums, ko mēs saredzējām citās zālēs, kad mēs aizbrācām sportot, nu, neļāva pēc pilnas tādas atdeves savas prasmes parādīt. Šī zāle un šis sporta hale varētu būt tāds liels solis, lai mums varbūt kādu dienu izaugtu kāds olimpiets. Ziemā mēs treniņus aizvadījām Dunikas sporta zāle. Mēs piedalījāmies Latvijas futzāla pirmās līgas čempionātā pagājušajā gadā, un tad mums mājas spēles notikās Grobiņā. Nu, tagad mums būs pašiem sava halle. Nebūs jābraukā apkārt. Man ir 9, bet man šogad būs 10. Man 8. Cik gadus spēlēt futbolu? 5. Tagad, puikas, padomājiet, kas jūs gribētu būt, kam līdzināties, kuram futbolistam slavenam? Nu? Jāpadomā kārtīgi. Kam tu gribi līdzināties? Man patīk, kā spēlē Cristiano Ronaldo. Man Neymars. Messi. Par ko jūs paši gribat kļūt dienās par futbolistiem? Jā. Gribētos jau, lai stadions arī vēl, jo tā kā ar zāles futbolu īpaši nenodarbojos. Nu, bet ir pa ziemas spēlē, ja laukā nespēlē, tad šeit zālē. Bet, nu jā, šeit varēs nākt un trenēties. Uz pāris gadiem es tiku U15 meitiņu izlasē, un man bija sapnis tikt nacionālai izlasē. Un es tā kā viņā esmu tikusi, un jā, un tagad ir mans sapnis, ka tikt ārpus Latvijas kaut kā ārzemēs spēlēt. Aules lielā torte! Pirmais kontrolu piezums ir aules vadītājam Indarā! Noslogojums būs pilns un droši vien būs ļoti līdzīgi kā Grobiņas zālē, kad arī Grobiņa ir pilna, teiksim, no rīta līdz vakaram, jo nu, cik liela un moderna zāle noteikti nevar būt tukša. Veidojam šo sistēmu tādu, lai tiem jaunajiem ķipariem, kas nāk trenējās un grib trenēties, lai viņiem tās iespējas būtu. Šī ir viena no šīm lielajām iespējām viņiem.